Re, viss ēters ir te! Bulduru izstāžu nams, kur mākslinieks Valdis Bušs radoši aizvadīja savas dzīves pēdējos 30 gadus, atklāja mākslinieka piemiņas izstādi 70. Nosaukums ir kā atsauce uz mākslinieka pirmo personālu izstādi 1972. Gadā. Šajā izstādē vienojošais ir laiks, tātad tie ir 70. Gadi, 70. Gadu sākums, kad patiesībā noformulējās Valdis Bušs kā tāds īstenis gleznotājs, kā tāds ainavists, jo 72. Gada nogalē bija viņa pirmā personāla izstāde laikā, kad viņam jau bija gandrīz 50 gadi. Viņa dzīve un viņa daļrada ļoti ietekmēja vēsturiskie apstākļi. Viņš bija līdzi savai līgavai izsūtījumā, un līdz ar to viņam pēc tam neļāva pabeigt mākslas akadēmiju, un bija dažādas citādas peripetijas dzīvē. Tātad viņš tā pa īstam sāk gleznot tikai 70. Gadu sākumā. Izstādē iespējams arī noklausīties mākslas zinātnieces Edvardas Šmitas, kas ir Valda Buša daļradas pētniece, stāstījuma par mākslinieka rokrakstu, romantisko un ekspresīvi sakāpināto pasaules redzējumu. Interesanta lieta. 70., 71. Un vēl 72. Gada sākumā Bušam ir viens paraksts VB un gads klāt. Un tad kaut kur uz to laiku 72. Gada vidū, kad tuvojas jau izstādi, viņš pieņem jaunu parakstu. Un tad ir tikai Bušs. Savā ziņā tā, acīm redzot, ir arī tādas savas vērtības un savas vietas apzināšanos. Visas izstādītās Valda Buša ainavas uzmirdz jaunā gaismā, jo gleznas restaurētas ar Latvijas Mākslas akadēmijas palīdzību. Šos darbus mēs tā īsti varam ieraudzīt tikai šeit, šajā izstādē, jo pirms tam uz šiem darbiem skatoties, man likās, ka viņa 70. Gadi ir viens melns un palēks un bēdīgs periods, bet izrādās, ka vienkārši laika zobs bija darījis savu un droši vien arī netika kvalitatīvās krāsas un visus šos darbus attīrīja un restaurēja Mākslas akadēmijas restaurācijas nodaļas studenti, pasniedzējis Dacis Pāžas vadībā, un mēs tātad šos darbus burtiski ieraugam kā no jauna, un viņi brīnumainā kārtā uzmirdz, un mēs redzam, ka tā krāsu palete ir koša un skaista un dzīva bijusi jau viņa 70. Gadu sākuma darbos. Bulduru izstāžu namā viesojās Aneta Lesīte un Igors Tūns no Latvijas televīzijas.